Saule kā olas dzeltenums mirdzēja pāri pasaulei, viņā bija dzīvība, pat viņas stariem uz zemi nāca mazie cālēni, un viņi bija gaiši dzelteni. Vēlāk tie staigāja citās krāsās, bet sākumā viss atnāk dzelteni. Bite arī bija dzeltena, strops viņai dzeltens, un viņa aicināja cāli stropā, bet cālis netika. Tas nekas, viņš nodomāja, visapkārt lido dzelteni tauriņi, tad paši kā es, palidošu ar viņiem. Cālis pacēlās, bet tad atcerējās, ka viņam spārni vēl nemaz nav, ir tikai mazi dzelteni ķeksīši sānos. Tas arī nekas, nolēma cālīts. Izaugšu par vistu, tad lidošu augstu. Viņš ielīda mātei vistas spalvās, un pie dzeltenā vēdera arī aizmiga. Bet saule mirdzēja pie debesīm kā dzeltena pankūka, ar kraukšķīgām maliņām. Bites skrēja kā mazas dzeltenas plastelīna bumbiņas no vienas dzeltenās cukurpienītes pie otras, un tad ielīda apakaļ dzeltenajā stropā. Bez strops izskatījās kā milzīga dzeltena biblioteka, medus rāmīši kā lieli plaukti līdz griestiem un visi pilni šūniņām, bet šūniņas izskatījās kā mazi dzelteni sešstūraini televizori, tikai ekrāna vietā bija dzeltens medus. Līdz tālumam ziedēja dzelteni lauki, pļavas, dzelteni kalni mirdzoši, un tagad, ja paskatījos saulē, izskatījās, ka pati saule ir novārtījusies šajās cukurpienenēs. Pļava tā mirdzēja, ka es nenocietos un ievēlos kalmalā puķu dzeltenumā un noputēju aplipu un apbiru putekšņiem dzeltens. Pienāca viena liela dzeltena govs, domāja, ka es esmu dzeltena cūkpienene, un mani apēda. Tālāk es vairs nevaru rakstīt.